Re! Viss ēters ir te! Mākslinieces Kristīnas Japiņas smalkās no pērlītēm darinātās rotas sasaucas ar simboliskajiem eglīšrotājumiem jugendstila laikā, kad dāmas pie ceperēm sprauda pāvas palvas un eglītē uzmidzēja putnu krāšņums. Greznumlietu stila kopsakarības aplūkojums Ziemassvētku izstādē Rīgas jugendstila muzejā. Tā ir daba. Šeit mēs redzam ozolu lapu, tur mēs liepas lapu redzam un brīnišķīgie ziedi dažādās krāsās, dažādās formās. Šī izstādes daļa tik tiešām ir šī krāšņā daļa, kas ļoti atbilst jaungadam, Ziemassvētkiem, kad mums patīk visas šīs mirdzošās lietas. Pērlīšu izmantošana gan dažādos priekšmetos, gan rotās, tas nāk tieši no jugendstila perioda, pat no vecāka, pat no 19. gadsimta, ka tā bija modas lieta un jaunkundzes un kundzes izšuva dažādus skaistus izšuvumus ar pērlēm. Dabas motīvi vienmēr ir bijuši klātesoši jugend laikā un ideja, veidojot oriģinālu darbus, pārmantojušas izstādes dabas piezīmes mākslinieces – Kristīna Japiņa un Dina Balmani. Unikālais ir pašu lietais papīrs. Dina Baumana tekstilmāksliniece, bet mēs izstādām viņas gatavotās lampas. Tā ir viņai tāda jauna aizraušanās, tas ir īpaši lietas papīrs kopā ar dažādiem dabas elementiem. Mums arī ir otra izstāde Kristīnai Japiņai. Kristīna ir rotu māksliniece, tad viņai ir īpaša rotu kolekcija, kurā arī ir izmantots šis lietais papīrs. Greznas un idejām bagātas ir 19. Gadsimta stilistikā rotātās svētku egles. Tās ir jugendstila muzeja košākā Ziemassvētku laika vērtība. Un idejas eglīšu rotājumu gatavošanā var pasmelties ikviens. Šoreiz mēs stāstam arī par jugendstilu, protams, bet rotas, kas ir mūsu eglītē, ir veidotas šodien, bet veidotas pēc šiem vecajiem paraugiem, veidotas pat ne kā tāds ekskluzīvs, unikāls priekšmets, protams, viņas ir ļoti dažādas, bet arī mūsdienās ļoti modē ir šis jugendstila periods un ir modē ražot tādas atsevišķas šo eglīšu mantiņu kolekcijas. Ziemassvētku jugendstila noskaņu un izstādi dabas piezīmes no 9. decembra var aplūkot muzejā Rīgas jugendstila centrs. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.